šīs dienas ceļa zīme manu iespēju robežās. Ir robežas, kuras man jāpieņem. Nav jēgas cīnīties, ja nevaru neko grozīt. Ne visur dzīve ļauj man iejaukties. Manu izcelsmi, ādas krāsu, dzimumu es nespēju mainīt. Mana pieredze ir neatkārtojama. Manas dotības ļauj man paveikt daudz, tomēr ne visu. Iespēju robežās vēlos savas dzīves dēļ darīt visu. Vēlos atklāt savas dotības un tās pilnveidot. Vēlos likt lietā visus priekšnoteikumus. Gribu noslēgt mieru ar savu pagātni un ļaut sadziedēt brūces. Gribu pievērst uzmanību tam, kas man ir iespējams. Tā ir atliku likām, lai dzīve būtu gara un piepildīta. Debes Tēvs, mūs ir sasniegusi jauna žēlastības diena, un katram mums tā ir sava. Mums katram pamostoties ir dāvāta sava šodiena, unikāla tikai mūsējā. Tā patiešām ir. Mūsu katra pieredze ir neatkārtojama. Mēs esam katrs ar savu dzīvi, ar savu likteni. Un ir situācijas, apstākļi, ir robežas, kuras mums katram ir jāmācās pieņemt. Ne visur dzīve ļauj mums iejaukties. Un mūsu unikālajā situācijā, kurā mēs katrs atrodamies, tajā arī ir mūsu vērtība. Jo mēs katrs kaut ko savu pienesam šai pasaulē. Un mums no tā nav jākaunās, mums no tā nav jānorobežojas. Ir robežas, kuras vienkārši jāmācās pieņemt. Tie esam mēs, un mēs esam tādi, un mūsu dzīve ir tāda. Un tajā pašā laikā iespēja robežās mums ir jādara savas dzīves dēļ viss iespējamais. Un tur ir daudz, ko darīt. Tur ir daudz, ko novērtēt. Tur ir daudz, ko mainīt. Tur ir daudz, ko attīstīt. Un palīdz mums šajā dienā uzmanību pievērst tam, kas ir iespējams mūsu dzīvē. Ko varam ietekmēt. Kur varam vēl kaut ko mainīt, pilnveidot, attīstīt. Un tā patiešām ir atliku likām, lai mūsu dzīve būtu interesanta, piepildīta, jēgpilna. Jā, gluži kā tajā senajā lūkšanā. Dievs, dod man dvēseles mieru, pieņemt to, ko es nespēju mainīt. Drosmi mainīt to, ko spēju, un gudrību atšķirt vienu no otra. Jā, Debes Tēvs, šajā dienā mums ir vajadzīgs dvēseles miers, ko var dāvāt tikai Tava klātbūtne un mūsu spēja paļauties un uzticēties Tev. Un mēs lūdzam arī vienlaikus drosmi. Drosmi mainīt to, ko mēs spējam. Varbūt, lai to izdarītu, mums ir jānoslēdz miers ar savu pagātni. Mums ir jāļauj pagātnei palikt tur, kur tā ir. Mums ir jāļauj sadzīt pagātnes brūcēm. Mēs lūdzam, Kungs, esi Tu pats, kas mums sniedz šo
iekšējo dziedinājumu. Esi tu pats, kurš dod mums pietiekam daudz spēka un enerģijas. Raudzīties, ko varam darīt citādāk. Šodien, rīt, turpmākos mums atvēlētos dzīves gadus. Bet pats svarīgākais – dod mums iekšējo gudrību. Gudrību pamanīt, kas ir tie brīži, kur mums ir jāapstājas, pie kādām robežām jāapstājas un jāsecina, jā, tās pārkāpt mēs nespējam. Mēs varam tikai uzticēties Tev, ka Tu turi mūsu dzīvi Tavās rokās, un ka tā ir laba, ar visiem tās ierobežojumiem, ar visiem tās pagātnes ievainojumiem, ar visām rētām, ar visām pieredzēm, kuras savā dzīvē esam iegūši līdz šim. Mūsu dzīve ir laba, jo tā ir Tavās rokās. Un jā, mums ir vajadzīga gudrība ieraudzīt, kur vēl ir iespējas. Iespējas kaut ko darīt citādāk, dzīvot citādāk. Mums pašiem dažkārt pietrūkst šī redzējuma. Mums pietrūkst sapratnes, izpratnes, pietrūkst motivācijas, pietrūkst gudrības. Bet mēs arī šajā visā paļaujamies uz Tevi, uz Tavu labvēlību, jo Tu gribi mūs redzēt laimīgus. Tu gribi, lai mēs savu dzīvi īstenojam pēc iespējas tik skaistu un krāšņu un piepildītu, kā tas potenciāls, kuru Tu mūsos esi ielicis. Un tajā pašā laikā ļauj mums redzēt arī vienam otru, kur mūsu dzīves saskars, kur varbūt ir labi apstāties pie otra cilvēka dzīves robežām, pie viņa vēlmēm un vajadzībām, un censties tās nepārkāpt. Jā, savu dzīvi īstenot nevis uz citu cilvēku rēķina, bet attīstot pašam savējo, vispirms tiekot galā ar saviem izaicinājumiem, pārvarot savus iekšējos šķēršļus, pārvarot tās savas robežas, kuras mēs varam pārvarēt. Debes Tēvs, mēs nezinām, kāda šī diena izvērtīsies. Mēs zinām, ka mēs atdursimies pret kādiem šķēršļiem, un mums būs jāapstājas, jo mēs neko nevarēsim grozīt. Tajā visā mēs ļaujamies Tavai žēlastībai. Bet tur, kur mēs varam mainīt, tur mēs lūdzam, dod mums šo iekšējo drosmi un spēku. Arī šodien. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts lai notiek, kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen.